Ja persona pastāvīgi, regulāri gūst ienākumus no vairākiem ienākumu izmaksātājiem par šo te darbību, tad viņai ir jāreģistrējas kā saimnieciskās darbības veicējiem, pirms to uzsāka. Un šajā gadījumā viņai būs jāaprēķina iedzīvotāja ienākuma nodoklis un valsts sociālās apdrošināšanas obligātās iemaksas. Ja digitālais influenceris gūst ienākumu no preces, pareizāk sakot, ja viņš popularizē kādu preci, kuri pēc tam paliek viņa īpašumā, tad tas ir viņa ienākums un viņš ir apliekams ar iedzīvotāju ienākumu nodokli. Ja influenceri un uzņēmēju saved kopā pa vidu reklāmas aģentūra, vai te ir kāds cits jau regulējums, jūsuprāt? Jāvērtē tātad šis noslēgtais līgums, jo te varētu būt darba ņēmēja un darba devēja attiecības. Nu, ja tā tad tiek izmaksāta atlīdzība, tā tad tiek gūts ienākums par šo pakalpojumu sniegšanu, ko sniedz influenceris ar pirmās puses rīcībā esošiem darbrīkiem un ierīcēm, un saņem par to atalgojumu, tad tas atbilst uzņēmuma līguma nosacījumiem, un šajā gadījumā iet runa gan par iedzīvotāju ienākumu nodokli, gan par valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām.